Re! Viss ēters ir te! Starptautiskā dokumentālā kinofestivāla Art Doc Fest Riga noslēguma vakarā kinoteatrī Splendid Palace pirmizrāde piedzīvoja režisors un aktrises Elītes Kļaviņas dokumentālā filma Īļuciema māsas. Filmas darbība notiek Īļuciema sieviešu cietumā, teātra studijā iestudējot Čehova lugu Trīs māsas. Tas ir teātra iestudējums cietumā. Un man bija interesanti strādāt ar neaktieriem, un es redzēju, cik viņas ir trauslas un jaukas. Un tie panti, par kādiem viņas bija notiesātas, 20 gadi, 13 gadi, 9 gadi, man bija liela empātija un arī ziņkārībā iedziļināties tajā un saprast, kāpēc, kas ir noticis. Es esmu savas lomas advokāts, un tā arī es kaut kādā ziņā esmu arī advokāts šīm sievietēm, un es domāju, es ieraugu tos faktorus, kas viņas noveda līdz cietumam. Varbūt tiešām jāsaka paldies Dievam, ka es esmu cietumā. Man, piemēram, kauna sajūta un vainas sajūta šausmīgi grauž. Kad es iebraucu šeit, es nerādāju 3 gadus. Īļuciema cietuma ieslodzītās brīvprātīgi atsaucās uz aicinājumu piedalīties izrādē un filmā. Vārdarbība pret sievietiem, tas ir ļoti izplatīta parādība Latvijā. Daudz sievietes vienkārši cieš, bet viena daļa no tiem nonāca cietumā. Elīta, kā māksliniece, redz mūsu dvēseles no cita acu skatu. Elītas Kļaviņas talants, viņas empātija, kā viņa spēja atvērt šīs sievietes un dot viņām brīvību kameras priekšā. Un šī filma vēstīja sabiedrībai par ļoti lielu mūsu sabiedrības sieviešu problēmu, kas noved viņas līdz noziegumam. Absolūti, es negribu šīs trīs sievietes attaisnot. Viņas ir vainīgas un viņas ir saņēmušas sodu par to, bet šī filma ļoti skaudri parāda to, kāds ir bijis šo sieviešu dzīves ceļš. Es pats esmu režisors un saprotu, cik svarīgi no festivāla organizatora puses izveidot balvu katrai filmai, kuru es izvēlējies, iemīlējis, un mēs iemīlējām Elītes Kļaviņas filmu. Tā ir par kultūras kodiem, par Čehovu, kur sievietes izspēlē mūžīgo trīs māsu stāstu un attīrās. Jo māksla attīra, mēs redzējām filmu, kas mūs visus dara labākus. Filmas pirmizrādi vēroja arī Aneta Lesīte un Mārtiņš Avots Latvijas televīzija.